Vairāk kā 15 miljonu lietotāji novērtē Shark zīmola preču tīrīšanas spēku. Un lūk, Shark vēlreiz to pierāda. Piedāvājam jauno Shark Slim Professional tvaikas lotu. Tagad jūs varat dezinficēt grīdas virsmas ar vienu kustību un karsta tvaika spēku. Dezinficējiet virsmas savā mājā bez riska, neizmantojot ķimikālijas. Jaunajā Shark Slim Professional slotā ierastais mehānisms aizvietots ar inteliģentu elektronisko tvaika kontroles sistēmu. Šī pārbaudītā tehnoloģija uztur nemainīgi augstu tvaika temperatūru, kas ļauj uzveikt baktērijas ar vienu kustību. Shark Slim Professional aprīkot ar diviem tvaika intensitātes režīmiem. Zema intensitāte ikdienas uzkopšanai un dezinficēšanai, un augsta tvaika intensitāte grūti tīrām virsmu kopšanai un traipu likvidēšanai. Shark Slim Professional tīrīšanai tiek izmantots vien tīrs ūdens un nekādu kaitīgo ķimikāliju. Izniecinēt līdz pat 99,9% baktēriju, tādas kā E. coli, salmonelloze un vīrusi ar vienu kustību. Karstais tvaiks uzveic traipus un netīrumus, bet grīdas nožūs gandrīz acumirklī. Slotas īpašā priekšrocība ir divpusējs tvaika uzgalis, divas virsmas, divi tik liela iztīrītā platība. Veicot uzkopšanu, katras kustības laikā karstais tvaiks tiek automātiski izplatīts pa divpusējo tvaika uzgali. Un tā kā tvaiks izplūst pa abām uzgaļu pusēm, tiek nodrošināta ideāla temperatūra virsmu dezinfekcijai. Turklāt tvaika uzgals rotēs 180 grādus ap savu asi, ļaujot jums bez piepūles veikt uzkopšanu katrā telpas stūrī. Ar vienu kustību jaunā Shark Slim Professional iztīra un dezinficē ātrāk, vienkāršāk un labākā jebkad agrāk. Shark pārbaudīta, jaudīga un efektīva ierīce. Zvaniet un pasūtiet Shark Slim Professional tvaika slotu tūlīt. 7 metru strāvas padeves vats, divpusējais tvaika uzgalis, divas daudzfunkcionālas mikrošķiedras drāns un ērts trauks ūdens uzpildīšanai. Shark Slim Professional tikai 124,90 €. Veiciet vieglu un drošu uzkopšanu ikdienas. Veiciet pasūtījumu tūlīt, meklējiet internetā vai apmeklējiet Top Shop veikalus visā Latvijā. Shark Slim Professional. Pasūtiet jau tūlīt!